Re, viss ēters ir te! Sveiki, kolēģi! Šoreiz esmu uz sarunu aicinājis politikas jaunpienācēju no Saskaņas, Zemgales apgabala pirmo numuru Aleksandru Kazačkovu. Tad kā jūs raksturot šobrīd noskaņojumu partijā? Ziniet, neskatoties uz provizoriskiem rezultātiem, noskaņojums ir aktīvs un pozitīvs. Jā. Protams, ir jāvērtē arī rezultāti, bet mēs, es domāju, to darīsim tad, kad mēs redzēsim gala rezultātus visos reģionos, tad arī saprotīsim, kas notiek. Ja mēs atcerēsimies arī 13. Saimes vēlēšanas, tad arī tur vienai no arī esošais vēlēšanas vadošajai partijai vienotība arī bija netiks pils rezultāts, tomēr pēc 4 gadiem viss pamainījās. Tā kā es domāju, ka absolūtam sarukumam pamatinās. Jums kā vēlēšanu debitantam vai šobrīd nenožēlojat savu izvēli, kurā partijā izvēlējāties kandidēt? Ziniet, es domāju, jebkurā gadījumā pirmkārtam es gribētu pateikties visiem mūsu vēlētājiem un atbalstītājiem, kur atnākuši par spīti arī gan mūsu konkurentu agitāciju un propagandai nobalsojuši un uzticējušies. Situācijas gadās arī citām partijām, ja, ka es jau minēju, ja, ka dažreiz arī populistiskās partijas uz kādu īsu periodu atvēl kaut kāds balss. Ja. Tā kā ņemot vērā to, ka es izvēlējos arī politisko spēku ar stabilām vērtībām, es nenožēloju. Vai paliksiet šajā partijā arī turpmāk? Ja partija uzticēs kandidēšanu kaut kādu amatu noteikti. Un kas jūsuprāt būtu partijai jādara tālāk, lai tad atgrieztu vai nu šos zaudētos vēlētājus vai iegūtus jaunus, nu katrā ziņā, lai savu rezultātu uzlabotu? Ziniet, es gribētu teikt, ka Saskaņa vienmēr pieturējas pie tādām klasiskām vērtībām. Protams, ir kaut kādas jaunas, modīgas tendences vai populistiskās tendences, bet es domāju, svarīgākais, neskatoties uz kaut kādiem tādiem īstermiņa rezultātiem, pieturēties pie saviem principiem, pie savas politikas un būs uzticamiem saviem vēlētājiem un biedriem. Paldies jums! Tas bija Aleksandrs Kazačkovs, Saskaņas Zemgales apgabala pirmais numurs. Turpinam gaidīt rezultātus un vārds atpakaļ jums, kolēģi!